Tad, ja mēs skatāmies situāciju, kāda ir mainījusies tagad nedēļas garumā, tad gribās teikt, ka situācija nedaudz uzlabojās. Kaut arī bija priekšā garās brīvdienas, 4 dienas, un tad pēc tām brīvdienām mazliet atkal tā tendence bija tā, ka vairāk tā saslimstība pieaugt. Bet, nu, es vakar runāju ar slimnīcas valsts priekšsēdētāju Lāča kungu. Viņš teica, ka tā situācija tomēr uzlabojās, un uz šo brīdi mums Ventspils stacionārā ir 14 Covid slimnieki ārstējās, un Talsi stacionārā 9. Ja mēs apskatāmies tajā laikā, kad saslimstība bija augstākā līmenī, tad Ventspilī bija aizņemtas 51 gulta, un Talsos bija 15. Un ja mēs skatāmies pēc smagiem slimniekiem, ja, tad šobrīd, paldies Dievam, Ventspilī nav neviens intensīvajā palātā, neviens no slimniekiem. Un Talsos šobrīd ir 2 smagie slimnieki. Tad tajā pika laikā bija Ventspilī vairāk kā 10, un Talsos arī bija arī vairāki cilvēki bija saslimoši smagi. Tā situācija, lai arī nedaudz, bet tomēr viņa uzlabojās. Un ja es atceros nedēļas 3 atpakaļ, ka es arī vadīju presa konferences un stāstīju par tiem rādījumiem, kad bija tajā brīdī, tad mēs bijām vieno sliktākajiem arī starp lielām pilsētām. Tajā laikā mēs bijām trešie sliktākie, pirms mums bija tikai Daugavpils un Rēzekne. Tad šobrīd mēs jau varam būt nedaudz gandarīti ar to, ka šobrīd starp 42 pašvaldībām mēs esam 21. Vietā. Mums šis rādītājs 14 dienu kumulatīvā saslimstība 100 tūkstoši iedzīvotājiem ir 701 saslimušais. Un Ventspils novadā atkal šī situācija ir pasliktinājusi. Es atceros 2 nedēļas atpakaļ, kad arī presa konferencē minēju šos skaitļus, tad Ventspils novads bija viens no zemākas kartēm. Tad šobrīd Ventspils novads ir 5. Vietā Latvijā. Tad ar 900 gadījumiem uz 100 tūkstošu iedzīvotājiem. Tad sliktākā situācija joprojām ir Daugavpilī, tur ir 1120. Ar Liepājas pilsētā arī krietni pasliktinājusies situācija, tur ir 968 gadījumi. Un vidējais rādītājs Latvijā šobrīd ir 742. Tad ja mēs atceramies 2 nedēļas atpakaļ, tad šis rādītājs no 2. Novembra līdz kādām 9. novembrim bija 2068, tad visaugstākais ir bijis 2181, un tad nedaudz iet kritums, tad uz 1855, tad mēs redzam tos lielākos skaļus, kādi ir bijuši. Bet joprojām Latvijā arī ir 960 gultas vietas aizņemt ar Covid slimniekiem, un smagie gadījumi ir ap 200. Tā kā šis skaitlis joprojām ir liels, un ļoti liela ir mirstības starp smagiem slimniekiem. Tiešām tur dzirdēju ziņās, kad tik minēts skaitlis no tiem slimniekiem, kas guļ intensīvajā terapijā, mirstība ir 50%. Tā ir milzīga. Milzīga. Tad kas vēl ir šī jomā jauns pasakāms? Slimnīcas vadītājs arī teica, kad ir saņemts līguma projekts no NVO vadības par iespēju no šī gada decembra vidus uzsākt arī Covid testus. Mēs zinām, ka šobrīd pārventā Covid tests vispārīgi nevar nodot iedzīvotāji, ja? Un doma ir, kad slimnīca varētu pieņemt arī pārventā šos testus, ja? Un arī pie saviem slimnīcām. Viņiem ir jānopērk šī iekārta. Iekārta ir tā kā jau pasūtīta, un ir cerība, ka decembra vidū šie izmeklējumi arī tiks uzsākt arī Ventspils slimnīcā. Jo šobrīd situācija tāda, ka 3 laboratorijas Ventspilī veids, tas ir Biors, centrālā laboratorija un Gulbja, un sestdienā, svētdienā šīs laboratorijas nestrādā, un līdz ar to iedzīvotājiem, kuriem ir nepieciešamība šajās dienās veikt šos
šos izmeklējumus ir spiesti braukt uz citām pilsētām. Es zinu, kad brauc gan uz Kuldīgu, gan uz Talsiem šo testu nodot, bet slimnīca apgalvo, ka viņi arī tad pieņems šos testus gan sestdien, gan svētdien. Tā kā tas būs ļoti pozitīvi, un šī iekārta, kas tiks iegādāta, arī slimnīcas vadītājs apgalvoja, ka viņi varēs tikt izmantot arī citu vīrusu analizēšanai, ne tikai Covid. Ja, piemēram, Covid laiks kaut kad Latvijā, nu, es tā ceru, arī beigsies, ja, tad, ja nāks kādi citi vīrusi, tad ar šo iekārtu varēs testēt arī citus vīrusus. Tā, kas vēl? Tad vēl varbūt tās ir jāmin par vakcinācijas procesu. Ja. Tad arī šie skaitļi mums iet uz augšu. Es atceros, kad divas nedēļas atpakaļ, kad vadīja presa konferences, tad mēs bijām trešie sliktākie no aizmūras. Tagad mēs mazliet viņi esam pakāpušies. Ja. Tad zem mums jau ir Igaunija, Turcija, Čehija, ASV. Mums ir tad 62% pabeiguši vakcinācijas procesu. Ja. Un šis skaitlis iet uz augšu. Un ja mēs skatāmies vidēji Eiropā, tad šis skaitlis ir 68, un tas nozīmē, ka mēs pamazām, bet tuvojamies tam Eiropas vidējam rādītājam. Ja mēs skatāmies par nodarbinātajiem, ja, līdz ar to, kad valdība divas nedēļas atpakaļ izdeva šos jaunos noteikumus, kad arī strādājošiem, klātienē visiem būs no 15. decembra būs jābūt vakcinētiem vai pārslimojušiem vai jāveic šie testi, tad arī šis procents ir būtiski audzis, ja, tad šobrīd mums starp strādājošiem jau ir šī vakcinācija 89%, tad ir nedēļas laikā pieaugums 3%, un pavisam nodarbinātie Latvijā ir novakcinējušies 912 tūkstoši. Ja mēs skatāmies pa struktūru vienībām, ja, tad valsts un pašvaldības struktūra ir 99% vakcinēto. Tālāk finanšu un apdrošināšanas sfēra 98%, tirdzniecība, lauksaimniecība, mežstrāde 95%, bet viszemākais procents ir mākslas, izklaides un atpūtas sfēras strādājošiem. Tur ir tikai 73%. Ja? Tad vēl skaitļi par mūsu pašvaldību. Es arī pirms presa konferences palūdzu, lai man iedod tādus. Viņi ir apkopoti 17. novembrī. Tad mums iestādēs kapitāls sabiedrībās un izglītības pārvaldes pedagogu kopā ir 3332 cilvēki. Un no tiem nav vakcinēti 3%, jeb 111 cilvēki. Ja? Tad, ja mēs paskatāmies nu, nedaudz atpakaļ, tad dati, nu, kā piemēru var minēt, 13. oktobris, tad bija nevakcinēto procents 16, jeb 541. Tad arī šis skaitlis ir ievērojami mazinājies un tie 111, kas tagad ir palikuši nevakcinēti, nu, iespējams, ka tur vēl kāds arī tomēr pārdomās un to arī izdarīs, bet, nu, visticamāk, kāds arī pateiks skaidru nē un stingru nē, un, nu, tad viņam būs dzīvē kaut kas cits jādara. Viņš, teiksim, pašvaldības iestādēs kapitāla sabiedrībā strādā, tad līdz ar to nevarēs.